Studijā esam aicinājuši Gunu Zemīti, Latvijas vēstures institūta direktoru. Labrīt! Labrīt! Sāksim mūsu rīt ar to, kāds tad šobrīd veidojās attiecības un ar Maskavu un Latviju, Rīgu. Jo mēs zinām, ka bija delegācija, mēs zinām, ka tika panākt vienošanās par komisijas izveidi, lai vērtētu faktus, kas ir saistīti ar vēsturi tieši, runa ir par okupācijas faktu atzīšanu. Mēs gribam, lai viņi vienreiz to atzītu. Vai ir kāda priekšnosacījuma, ka tas varētu notikt, vai tas tomēr ir tik tāds politisks žests? Nu, kā jūs jau labi ziniet, šobrīd Latvijas-Krievijas attiecībās tiešām ir tāds zināms atkusnis. Varbūt tas ir saistīts ar prezidentu Medveģevu, kaut kādu jaunu kursu. Un šis komisijas izveidošana it kā iekļaujās visā šajā kopīgajā lietā. Nu, būtībā jau būtu tā, ka vēsturniekiem īstenībā vajadzētu strādāt pašiem, tātad valsts politika būtu jānodala no vēstures. Bet atsevišķos gadījumos šādas komisijas tiek veidotas. Jūs ziniet, ka mums arī ir vēsturnieku komisija pie valsts prezidenta, kur jau vairākus gadus darbojās, un kas tika veidot ar tādu domu, kad, lai varētu sekmīgāk pētīt tādus strīdīgus jautājumus, kas ir vēsturē, lai vienkārši rastu līdzekļus, lai būtu iespēja uzaicināt citu valstu vēsturniekus piedalīties. Līdzīgi ir šis gadījums arī ar Krieviju, kad Krievija tad aicina Latviju izveidot šādu vēsturnieku komisiju. Jāsaka, ka ir pieredze tāda, ka šādas vēsturnieku komisijas ir bijušas. Krievija ar Vāciju, Krievija ar Austriju, Krievija ar Lietuvu. Igaunija šobrīd ir tāda nevēlās it kā izveidot. Latvija ir piekritusi. Šeit varbūt ir pārāk daudz gaidīt uzreiz par šo okupāciju. Tad šobrīd tas jautājuma lokas vēl acīm redzot tiek saskaņots, kāds jautājums tiks abas puses iekļaušanas komisijas darba kārtībā. Bet es arī, lai gan es neesmu šīs komisijas loceklis, man vispār vienkārši, man tieši tās tēmas, par kurām es strādāju senāk laika, bet mūsu institūta cilvēki tur ir tādi, ka Irene Schneider, Kārlis Kangers, Daina Blējer, kas ir arī valsts prezidenta komisijā darbošies un droši vien darbosies arī tālāk. Bet vai vēsturs savā patiesībā nav faktu interpretācija, no kura upes krasta tu skaties? Protams, ir katram ir savas nacionālās intereses. Es varbūt pabeigšu šeit nedaudz par Krieviju. Ja? Tātad, acīm redzot, Krievijas, protams, vēlme ir iztēlot šos jautājumus, kas ir saistīti ar okupāciju. Mums nav šauba, ka bija okupācija. Un tas ir arī atzīts starptautiski, un tāpēc, domāju, mums nevajadzētu arī pārāk daudz baidīties, kad viena šāda komisija varbūt varētu, nonākt pie kaut kā, panākt kaut kādu atsevišķu formulējumu, kas būtu Latvijai nelabvēlīgi. Šis fakts ir atzīts, un tur īstenībā neko daudz nevar mainīt. Bet, protams, kad Krievija cenšas varbūt, un tās ir viņa tāda interese, no kura krasta viņi skatās, viņi cenšas varbūt iztēlot šo jautājumu nedaudz sarežģītāk, tāpēc ir jāatbinda komisijas. Un vienkārši arī es droši vien, kad Krievijā šobrīd zinot to gaisot, diezgan grūti vēsturniekiem pateikt bija okupācija un tad šo faktu akceptēt. Vai ir iespēja piekļūt arī tiem materiāliem arhīvos, vai ir ierobežot piekļu, vai šobrīd ir dot atļauju visus dokumentus, tad var causkatīt? Nē, tā, protams, nav. Tas jau ir arī viens no iemesliem, kāpēc mūsu vēsturnieki arī piekrīt šādas komisijā darboties, jo tas tomēr pavērt ceļu nedaudz vairāk piekļūt šiem arhīviem. Tas ir arī uzzināt varbūt mūsu cilvēku likteņus, kas ir tik represēti, piekļūt arī vairākiem mums ļoti nozīmīgiem arhīviem. Tas ir, Vilhelm Munter, personīgais arhīvs, daudz citu arhīvu, kas ir izvēsti uz Krieviju un kam nevar. Bet, protams, kad tās kārtas ir Krievijas rokās un viņi var dozēt, vai ne, kādiem arhīviem jūs variet piekļūt un kādiem jūs nevariet. Un tad šāda dozēšana tomēr notiek? Neapšaubām, ka notiek, un es domāju, ka Krievija šobrīd ir ļoti grūti psiholoģiski pateikt šo faktu par šo okupāciju, bet es jēgredu šai vēsturnieku komisijai, pat ja viņi nav no sākuma, šis okupācijas fakts nav dienas kārtībā, ka Krievija varētu varbūt soli pa solim, mēs varētu nonākt arī pie tā, jo ir tādi gadījumi ar Polijas vēsturniekiem, Katiņas lietu, vai nekur, kur vēsturnieki vispirms publicēja šos dokumentus, vispirms tātad parādījās atklātībā. Tātad gan Staļins, gan Bērija rīkojumi par šo slaktiņu, un pēc tam tad arī, Krievijas puse bija spiest atzīt, diemžēl ir bijis. Vai jūs pieļaujat, ka šāda arī atzīšana varētu notikt attiecībā pret Latviju? Es domāju, kā gribēju vēl, tam ir jānotiek,
vai ne, jo nu, cik ilgi šādas lietas, kas ir it kā redzamas, var slēpt, bet nu, tas noteikti nenotiks uzreiz. Tuvā vēsture, pirms 20 gadiem barikādes, un jāsaka, mēs arī esam šīs vēstures liecinieki. Nu, 20 gadi ir pagājuši, ir izaugusi arī jauna paudze, kura nav bijuši šajās barikādēs. Vai apzinās šo vēsturi un vai šo vēsturi nesīs arī tālāk izpratīs tās lietas, kas notika pirms 20 gadiem? Nu, viņas ir jāapzina un jānes tālāk, protams. 20 gadu varbūt vēl ir pārāk īsts laika posms, lai tā būtu īsta vēsture. Šobrīd vēl ir dzīvi tie cilvēki, kuri darbojās šajā laikā. Tā vairāk ir politoloģijas lieta, vai ne? Bet, protams, ka ir jāsaglabā atmiņa, jo vēsturiskā atmiņa ir svarīga. Turklāt šis ir varbūt arī viens no tādiem, varbūt, emocionāli vis tādiem skaidrākiem un vistīrākiem mūsu vēstures faktiem, kur tiešām nu, nav negatīvo pušu, nav pretēja nu, tādu vērtējumu. Tā bija tāda nu, tautas tiešām vēlma aizsargāt savu brīvību. Sarīt, Zemīšu kungs, man ir vienmēr smaidi izraisījis tas, ka nu, jūs pieminējat, mēs vēl esam dzīvi tie, kas piedalījāmies barikādēs. Un godīgi sakot, arī atceramies, kur bija, kas bija, kā notika. Un man vienmēr, kad parādās šīs te publikācijas, nu gandrīz vai tā kā tajā stāstā par Ļeņinu, kas tikai nav nesis baļķi kopā ar viņu, ja to visu rindā izkārto, tad apkārt planētai sanāk. Vai arī nav tā, ka šobrīd to, nu, to vēsturi nu, veido dažne dažādi nostāsti, bet patiesībā ir nedaudz pat smieklīgi, jo mēs jau atceramies, kur katrs bija. Tas, protams, un tas varbūt, lai paliek uz katras savu sirdsapziņu, Varbūt arī, ka nemaz nav tik slikti, ka šie cilvēki šobrīd grib būt bijuši piederīgi, varbūt tad tas nozīmē, ka šobrīd viņa pozīcija ir tāda, ka viņi ir šinī pusē, vai ne? Un es nezinu, nu, manuprāt, daudz jau ir smieklīga lieta, vai ne, kad mēs redzam, kad bija šie komunisti iet baznīcās un met krusts, vai ne, kas kādreiz tad varbūt to apkaroja. Nu, ko lai dara, tāda ir cilvēku daba. Un es domāju, ka šobrīd tiešām tas ir vairāk jāatbild. Bet vai nevajadzēja situācija, ka ir jau arī tie tiešie cilvēki, kuri ir ietekmējuši vai pagriezuši noteikts notikums noteiktā virzienā un gultnē, ka tos mēs aizmirstam. Mēs tā kā piefiksējam tikai tos skaļākos runātājs. Vai vēsturnieki arī apzina patiesos darbdarītājs? Es domāju, lai neiet zudumā vēsturē šo cilvēku nopelnu. Jā, protams, tas ir jādara, un mēs arī cenšamies, cik mums ir iespējams mūsu vēstures institūta žurnālā publicēt tur avotu sadaļā fotogrāfijas no šī laika, un ir liels prieks, ka mums nav šīs fotogrāfijas varbūt jāmeklē. Pagājušajā gadā mums bija arī viena tāda sērija, ka viena mūsu paša darbinieca, kas pat ir bijusi šīs barikādēs, pat fotogrāfējas, pat atnes. Nu, tā arī tā vēsture. Nu, tie tad ir mūsu cilvēki, vai ne? Tāds skaļākais notikums tajos laikos, kas satrauc visas sirdis un kas bija traģiski, bija tā šaušana pie iekšlietu ministrijas. Vai šodien ir skaidrs, kāda spēka bija iejaukta, kas šāva, kas sāka un vai ir veikta kāda izmeklēšana? Vispār to kādreiz būs iespējams izzināt? Jā, nu, tas, protams, vēl līdz vēsturniekiem tur ir vēl tālu. Es domāju, ka tas arī šīs lietas, acīm redzot, ir vairāk meklējamas atbildes. Ir droši vien Maskavā vai ne, un varbūt mūsu drošības komitejas slēptajās dzīlēs vai ne, kuras arī tad ir šajā brīdī noslēptas un tas par trešo spēku, nu, protams, ka viņš tur bija jautājums, nu, kas par to zināja un kādi ir. Vai ir iespēja arī, teiksim, šādi jautājumi, nu, vēsturnieku komisija, kur strādās šī sadarbības komisija Krievijā, vai iespējams būs rast arī atbildes uz šiem jautājumiem? Domāju, kāpēc gan ne, izvirzīt viņu varētu, bet es nedomāju, ka šajā brīdī tur būtu liela atsaucība šo jautājumu. Es domāju, pārāk daudz vēl ir ieinteresēti. Jūs redzat, cik grūti lietuviešiem iet, vai ne, kad viņi cenšas notiesāt šos cilvēkus, kur tieši ir iejaukti un pat zinām vārdu, bet viss kaut kur pazūd, vai ne? Es domāju, šis laiks arī būtībā daudz arī pārdomu. Es domāju, šeit ne tikai vēsturniekiem, es domāju arī, ja domājam par kulmināciju, par šaušanu piekšlietu ministrijas, ir arī tāda lieta, kā komunikācija ir mainījās laikmets, vai ne? Un ir viena lieta, nekad nevar ar kailām rokām apturēt ne tanks, ne arī armijas specvienības, vai ne? Bet tas, ka to parādīja uzreiz ēterā, kad arī Viļņas slaktiņu filmēja, tur Jūras podnieks un tie, kad parādījās,
redziet, ir grūti slepkavot, ja, ja tev ir liecinieki, vai ne? Un tas arī savādāk. Manuprāt, arī šis barikāžu laiks faktiski ievedoja arī kaut kādu citu izpratni par pretošanos, kāda ir tautas pretošanās šinī laikmetā. Viens bija tāds Parīzes komūnas laiks, vai ne? Varbūt, ka tur bija barikādes un bija šaušana, vai ne? Tauta bija vienā pusē, armija otrā pusē. Bet šeit bija arī tātad, nu, šie plašaziņas līdzekļi iespēja translēt un acīm redzot arī šī PSRS puse nebija gatava tādam pavērsienam. Un tas arī ir izvērtēšanas vērts. Jūs viedoklis, ja šodien būtu ideja, nu pieņemsim abstrakt, būtu ideja, vai būtu iespēja mobilizēt Latvijas tautu līdzīgam pasākumam, līdzīgai vienībai? Es domāju, jā. Jūs domājat, tais gados nebija pesimisms pirms barikādēm, pirms vispār, pirms atmodas. Latvieši, atcerieties, toreiz sastādīja pēdējo tautu skaitīšanu, uzrādīja, ka mēs esam tikai 52%. Mēs bijām absolūts mazākums lielajās pilsētās. Arī toreiz valdīja laukos diezgan liela pesimisms, vai ne, un ko tur slēpt, arī teica, ka cilvēki ir nodzērušies, vai ne, laukos. Un šķita, ka mēs vairs nevaram savākties, un ka šis brīdis būtībā ir nokavēts, vai ne. Bet tauta kaut kā kritiskos brīžos nācija spēja tomēr savākties, atrast rezerves, un acīm redzot, nu, tas nācijas veselais saprāts saka, kad lūk, šis ir brīdis, kad ir jāiet, un es nedomāju, ka viņš šobrīd ir zudis.